Man ir ļoti liels lepnums pārstāvēt Latviju, savu valsti. Mēs esam diezgan maza nācija, bet mēs spējam nest tiešām Latvijas vārdu visā plašajā pasaulē. Tāpēc ar katru reizi, kad es dodos uz startu pasaulē sacensībās, man ir vienmēr prieks pārstāvēt mūsu valsti. Runājot par savu dzīves veidu, par tieši par savām sportistu gaitām, ir zināms tas, kad mums riteņbraucējiem, ja tu izcīni Latvijas čempiona titulu, mums ir iespēja nesāt cauru gadu Latvijas karoga krāsas uz apģērbu, uz krekla. To var vieglāk pamanīt un to pamana visa pasaule. Un līdz ar to tiek vairāk arī runāts par pašu Latviju kā tādu. Tas ir tas, kas tiešām mani aizkustina, kad man bija šāda iespēja nest Latvijas karogu visā pasaulē uz savām krūtīm. Kad es biju 2 gadus pēc kārtas Latvijas čempions. Un, ja man izdodas sacensībās tiešām izcīnīt kādu augstu rezultātu, tad tas ir tas mirklis, kad es esmu lepns par to, kad tieši uz mana krekla ir šis Latvijas karogs. Latvija ir mans mājas. Latvija ir vieta, kur es vienmēr vēlos atgriezties. Un arī neskatoties to, kur mani ceļi ved vai vedīs, es vienmēr vēlēšos atgriezties šeit un dzīvot Latvijā.